1837. gada vasaras beigās Rihards Vagners caur Daugavu iebrauc Rīgā. Un ir mainījušies apstākļi, politiskās iekārtas, ir citi cilvēki, bet tas, kas nav mainīgs, ir šī te gaisma. Ziemeļu, austrumu vasaras noslēguma gaisma, kāda apspīdēja Rīgas torņus, un Vagners to redzēja. Un septembra sākumā viņš jau sāka strādāt kā Rīgas pilsētas teātra kapelmeistars. Rīgā viņš nopirka klīstošā holandiešu literāro iedvesmas avotu Henrika Heines salonu, kurā bija Šnabelevopska kunga memoāri. Bet ne tikai tas viņu varēja iedvesmot šīs operas atcerēšanai. Ja mēs raugāmies un analizējam klīstošā holandiešu tēmu, tā ir vīrieša ilgas un vēlme atrast sīvieti, kas viņam būtu uzticīga līdz nāvei. Rihards Vagners ieradās Rīgā viens pats, bez savas jaunās sievas Minas Plāneres, un šī viņa privātās dzīves situācija, kurā sieva bija sākotnēji izlēmusi varbūt iet citus ceļus un varbūt dzīvot brīvāk nekā Vagners to bija iecerējis, tā varēja Vagneru arī privāti uzrunāt un arī ļaut dziļāk izprast klīstošā holandiešu tēlu un ilgas. Šajā pilsētā viņa opera Klīstošais holandietis, kurai pirmzād bija Dresdenē, piedzīvoja savu otro uzvedumu. Šobrīd atrodamies vecajā Rīgas pilsētas teātrī, ēkā, kurā Rihards Vagners bija kapelmeistars 2 gadus, līdz pat 1839. gada februārim, kad viņš tika atlaists no darba pēc neveiksmīga tiesas procesa, bet drīkstēja turpināt strādāt, pateicoties jaunā teātra direktora Hofmaņa atbalstām. Ir interesanti, ka šis Hofmanis 1843. gada 22. maijā, kad šajā ēkā tika uzvests Rīgā pirmoreiz klīstošais holandietis, aizvietoja Zamta kungu, kas bija paredzēts Stūrmeņa lomai. Zamta kungs bija nedaudz apslims Rīgas māja skarbumā, un teātra direktors pārņēma un droši nodziedāja Stūrmeņa lomu, par ko arī saņēma jūsmīgas kritikas. Šobrīd atrodamies skaistajā Nacionālā teātra zālē, kas tika būvēts kā otrais pilsētas teātris 1902. gadā. Un toreiz, līdz pat 1920. gada sākumam, orķestra bedra tika veidota iedvesmojoties no Bairētas teātra parauga, un līdz ar to šeit ļoti labi varēja spēlēt arī Vagneru. Šajā te zālē tika proklamēta arī Latvijas valsts 1918. gada 18. novembrī, un jau nākošajā dienā, 19. novembrī, atkal šeit tika spēlēts Klīstošais holandietis, un recenzenti raksta, ka publika bija tik sajūsmināta, ka pirms operas un pirms uvertīras tika 3 reizes nodziedāta Baumaņa Kāļa Dievs svētī Latviju, kas vēlāk tika pasludināta par Latvijas valsts himnu. Un nevelti Teodors Reiters, Latvijas operas galvenais diriģents un arī viens no dibinātājiem, vēlējās uzsākt mūsu trupas vēsturi tieši ar klīstošā holandieša uzvedumu, un tas bija pirmais klīstošais holandietis latviešu valodā. Pēc šī uzveduma bija tik atsaucīgas un jūsmīgas kritikas un recenzijas, ka Teodoram Reiteram bija skaidrs, Latvijas operai ir nākotne un ir nepieciešams lielāks telps, un viņš sāk cīnīties par to, lai mūsu operas trupa varētu pāriet uz bijušo pirmo pilsētas teātri, kurā ir liela zāle un arī daudz lielākas iespējas turpināt spēlēt ne tikai Vagneru, bet vispār gan latviešu, gan arī ārzemju operu repertuāru. Mēs tuvojamies mūsu galamērķim, Latvijas Nacionālajai operai, ēkai, kurā ir tikušas uzvestas visas Vagnera operas, sākot no Riensī līdz Parsifālam. Un arī 1919. gadā, kad mūsu trupa ienāca šajā namā, visi piekrita tā laika režisora Beģina uzstādījumam, ka Klīstošajā holandietī Zenta ir kā Latvija, un Klīstošais holandietis ir kā latvieši, kas klīst apkārt pasaulē un beidzot var atrast šajā zemē un arī pēc Pirmā pasaules kara jukām šajā skaistajā ēkā sev patvērumu. Un 100 gadus vēlāk, 2018. gada iestudējumā, protams, ir cita interpretācija, citi režisori un dziedātāji, bet palikusi ir mīlestība pret Vagneru un mīlestība pret Vagnera ģēniju.